Labdien! Es sākšu ar savu prezentāciju ar tādu sensitīvu jautājumu. Paceliet lūdzu rokas tie, kur ir vecumā līdz 25 gadiem vai 25 gadīgi. Drošāk, ļoti maz. Pārējie, paskatieties uz viņiem, jo būtu īstais laiks uzdot jautājumus pēc manas prezentācijas. Paceliet lūdzu rokas tie, kur ir vecāki par 25 gadiem. Tad jaunākie, lūdzu, paskatieties uz viņiem, jo arī viņiem jums būs, ar viņiem būs ko pārunāt. Jo dalījums 25 un vecāki būs tas, par ko es šodien runāšu, jo runājot par jaunākiem, es tiešām domāšu tos jauniešus, kas ir vecumā līdz 25 gadiem, un visi pārējie atvainojiet, arī tā skaitā es pati, mēs piederam jau vecākām paaudzēm. Un pagājušo gadu, tie, kas arī piedalījās, Haralds Burkovskis no šīs skatuves runāja par piecām paaudzēm un rādīja šo līkni. Atceraties, kas tā ir, tie, kas bija mūra likums, tā to sauc. Šodien arī Volkovs prezentācijā bija šī līkne, bet man ļoti iepatikās tas teksts, ko Haralds teica, ka pārmaiņas nekad nebūs tik lēnas, kā tas ir šobrīd. Es pat gribētu teikt tā, ka šī gada laikā pārmaiņu temps jau ir pieaudzis, un faktiski mēs esam tā kā tādā ātrgaitas liftā, kas nu, ļoti strauji ceļās uz augšu, jo tas, ko Haralds teica, ka drīz vien vai pienāks brīdis, kad darba devēja saņem šādas izziņas, no saviem klientiem, vadītājiem es varu teikt, ka jau šobrīd šādas izziņas viņi saņem, un bieži vien notiek vēl sliktāk, nesaņem izziņas, bet tad, kad darba devējs zvana darbiniekam, tad izrādās, ka viņš jau ir lidostā un ceļā uz kaut kurien citurien, un, protams, darbā vairāk nebūs. Tad mans stāsts varētu tikt sakopots trijās šajās bildēs, un sākums būs par fotogrāfijām. Melnbaltām fotogrāfijām turklāt. Kāpēc melnbaltām? Tāpēc, kad fotogrāfs Gunārs Binder teica, ka melnbalta fotogrāfija faktiski ir gatava. Un vienīgais, nu, līdzīgi kā skaņdarbam, atliek to atskaņot. Un tad jau katrs pats pievieno attieksmes, pievieno emocijas. Un arī es vēlos nodot šo foto jums. Es centīšos bez vērtējuma, bez attieksmes. Un tad jau attieksmi pievienosiet jūs paši. Mans stāsts būs par tiltiem. Vai par to, kā būvēt tiltus starp dažādām pārējām. Un, protams, nu, noslēgumā pienāks jau arī kafija līdzņemšanai. Lai ko jūs domāt par jaunākajām paaudzēm, ir divi mīti. Un pirmais mīts ir saistīts ar uzskatu, ka nu, labi, nu, visi jaunieši ir tādi. Ja, viņi ir traki, viņi ir dulli. Arī vecāki saka, nu, mēs taču jaunība arī bijām tādi, nevienmēr nopietni ņemam, bet tad jau mēs pieaugām. Patiesībā, ja mēs pat domājam par to, kāda bija mūsu vecāki, un šeit es domāju vecāko paaudžu viedokli, kāda bija mūsu vecāki 40-50 gados, tad, nu, būsim godīgi, mēs savos 30-40-50 gados neesam tādi, kā bija mūsu vecāki. Un mēs arī nebūsim tādi, kā ir mūsu vecāki savos 70-75 gados. Līdz ar to, vai mēs pieaugsim, un pieaugs jaunākā paaudze. Un otrs mīts, protams, ir saistīts ar pielāgošanos, jo vecākie domā, nu gan jau mēs viņus ieliksim rāmjos, kārtībās, noteikumos, pielāgosim sev, bet droši vien drīzāk notiks otrādi. Jo, ja mēs paraugamies uz to, kas notiek Latvijā, mazliet tādu nepārāk pozitīvas ziņas, tad šobrīd, protams, mēs zinām, ka cilvēku skaits Latvijā samazinās. Jā, tas kaut kādā brīdī pēc demogrāfu prognozēm apstāsies, tā lejupēji apstāsies, un tomēr mēs nebūsim daudz. Faktiski mēs kopā, kā latvieši, esam nu, tāda liela komanda. Jā, tāds ļoti aptverams lielums. Un šobrīd cilvēku skaits samazinās par 74 cilvēkiem dienā. 2030. Gadā katrs ceturtais Latvijas iedzīvotājs būs vecumā virs 65 gadiem. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, protams, ka arī mēs, es domāju, vecākā paudze, mēs būsim darba tirgu ilgāk,
mēs dzīvosim ilgāk, mēs strādāsim ilgāk, un tas nozīmē, ka mums arī daudz vairāk laika būs jāpavada kopā ar jaunākām paudzēm, ne tikai tām, kurām ne tikai tiem jauniešiem, kuriem šobrīd ir līdz 25, bet arī, protams, visām sekojošām paudzēm. Un tad ir kā tajā dziesmā, kas man ir ļoti mīļa, es pieļauju arī manas paudzes cilvēkiem zināma, grupa 2, laiki, kur piedziedājumā ir frāze, nu tad kopā mums ir viens parašūts, un kas mums atliek, lekt kopā un lidot kopā. Un to es arī varu teikt par paudzēm. Bet lai tas notiktu, man šķiet svarīgi paskatīties uz pasauli tām acīm, kā uz pasauli skatās jaunākā paudze. Jo ļoti godīgi es varu atzīties, ka es sapratu, ka faktiski pieredze ar jaunākām paudzēm ir ļoti, ļoti ierobežota. Man ir dēls, man ir kolēģi, kas ir šajā vecumā, bet nu, es nevēlējos dalīties ar tik personiskiem stāstiem, tāpēc es nolēmu veidot jaunu pieredzi, gatavojot šo prezentāciju. Un tā tapa pētījums, jauniešu pētījums par jauniešiem un kopā ar jauniešiem. Un es ar dažām atziņām, tad dažām fotogrāfijām padalīšos. Nepilnu četru dienu laikā, ko es uzskatu par lielu sasniegumu, mēs savācām 142 atbildes, protams, izmantojot sociālos tīklus, nu tā teikt, visas mūsdienu komunikācijas un kanālus, kuros jaunieši apgrozās. Un, kā jūs redzat, tiešām lielākā daļa, 90% aptaujāto ir mūsu interesējošā vecuma grupā 18 līdz 25 gadi, un lielākā daļa arī šobrīd, manuprāt, jā, 55% ir arī tādi, kas jau strādā, tātad viņi jau ir ienākuši darba tirgū. Un, lai būtu interesantāk, es atļāvos arī salīdzināt šī jauniešu pētījuma datus ar vienu citu jauniešu pētījumu, ko kopā ar kolēģiem no Baltijas sociālo pētījuma institūta mēs veicām 2015. Gadā, kur gan izlase bija krietni lielāka, tā bija 1600 jauniešu, gan arī ar citu mērķi, jo tas bija pēc valsts kancelējas pasūtījuma un arī jautājumu, vai jaunieši grib strādāt valsts pārvaldē, un tomēr, lai piedod man mīļai pasniedzēji, kur varbūt teiks, ka šobrīd ābols ar bumbieriem salīdzina, bet nu, es dažu salīdzinājumu veikšu. Tāpēc nebūs procenti, bet būs galvenās tēmas. Un tātad, viens no jautājumiem, ko uzdevām, bija par to, kas jauniešiem ir svarīga darba vietā. Un lai būtu, nu, tā teikt, interesantāk, tas jautājums skanēja tā, ka izvēlēties trīs, jūsuprāt, svarīgākos faktorus, kurus jūs izvēlētos, ja darba saturs un darba samaksa būtu līdzīgi. Un lūk, jūs redzat, ja, 2018. Gadā pirmajā vietā ir elastīgs darba laiks, ja, padomājam visi tie, kuriem ir 8 stundu darbs, kuri organizē darbu, ja, teiksim, no līdz. Un vispārējie aspekti ir ļoti saistīti ar jauniešu izaugsmi, ja, attīstību izaugsmi, kas arī, ja, tātad darba vietas, kurās piedāvā skaidrs izaugsmas, iespējas ieguldīt attīstībā un veido arī draudzīgas ģimeniskas attiecības. Es domāju, ka jūs interesēs, kas tad palika, nu tā teikt, pašā apakšgalā. Ir kādas idejas? Nauda? Nauda bija jau izslēgta ārpus. Kā? Stabilitāte. Jā, stabilitāte. Un varbūt netik populāri, bet divi faktori, kas saistīti ar pašu uzņēmumu. Mēs jautājam arī, piemēram, par starptautisku vidi. Tā palika pašā prioritāšu lejasgalā un uzņēmums, kas attīstās. Bet tajā vietā mēs redzam priekšplānu, kas saistīta ar jauniešu pašu attīstību, pašu izaugsmi. Jautājumi arī par to, ko jaunieši sagaida attiecībās darba vietā, kādu viņi vēlas redzēt kolektīvu. Un nu, šie vārdi, cieņa, atbalsts, protams, var likties ļoti triviāli un tādi nu, nobružāti, bet tas, ko es gribu teikt šajā brīdī, ka attiecībās attieksmē pret jauniešiem, ka cieņa jauniešu skatījumā tas vairs nav
status, amats, nosaukums, bet tā ir cieņa, kas tiešām veidojās cilvēkiem iedarbojoties un vienam otru savstarpēji novērtējot, pateicoties profesionālām un cilvēciskām īpašībām. Tā varbūt ir tā būtiska atšķirība. Un mēs arī jautājām par to, ko tad jaunieši sagaida tieši no vadītāja vai no vadības. Un jā, par to daudz runā un raksta, ka tiešām atgriezeniskā saite jauniešiem ir būtiska, un to arī ļoti uzskatām parādīja mūsu pētījums. Viņiem neder tas, ka pasaka bija labi, viņiem neder, ka, ja pasaka bija ok, viņi grib kaut ko vairāk, viņi vēlas tiešām kvalitatīvu, izvērstu vērtējumu, protams, ne tikai kritiku, bet arī visu labo. Nu, un tad jautājums par tiltiem. Kā veidot tiltus? Aptaujā jautājām, uzdevām jautājumu, ko jaunieši ir gatavi dot un ko jaunieši ir gatavi saņemt. Jo, manuprāt, tā ir viena no atbildēm, kā veidot šos tiltus. Ja mēs dodam jauniešiem to, kas viņiem ir svarīgi, un viņi mums dod, kas mums ir svarīgi, manuprāt, tas ir viens no tādiem fundamentālākajiem, labākajiem tiltiem, ko mēs varam uzbūvēt. Un, protams, jaunieši ir bruņojušies ar tām prasmēm, par kurām jau šodien daudz runāja, kas ir tās jaunās, modernās prasmes. Innovatīvas pieejas, jeb jaunu pieeju ienešanu darba vietā, ar ko viņi ir gatavi dalīties. Viņi ir tehnoloģija guru, un ar to viņi ir gatavi dalīties. Un viņi, protams, ir gatavi ienes darba vietā savu enerģiju, deksmi un vienlaiks, nu tā teikt, mazināt, runājot viņu pašu vārdiem, mazināt vecāko paaudžu, dažkārt pesimismu vai nu, tādu negatīvu skatu uz lietām. Un citāts, kas ir šeit apakšā, manuprāt, ļoti labi raksturo to, ka tiešām ar pareizo attieksmi, jeb labās attiecībās jaunieši var kļūt par tādām ļoti jaudīgām kaujas mašīnām. Ko jaunieši ir gatavi saņemt? Absolūti pārliecinoši tā ir pieredze. Bet šai brīdī es arī gribu mazliet apstāties, jo pieredze, nu, manuprāt, ir tāds ļoti duāls rādītājs. Kāpēc duāls? Nu, tas ir kā tajā teicienā, ka nu, nostar karali, lai dzīvo karals. Ja, mēs to pašu varētu teikt par pieredzi, jo viena pieredze no citas pieredzes ļoti atšķirās. Ar ko? Mēs varam pieredzi izmantot, lai teiktu un darītu, jā, es tā esmu 10 gadus darīju, tas strādāja, tāpēc es to turpināšu vēl arī 11. Gadā, bet, protams, mēs varam arī pieredzi izmantot kā tādus ceļu stabus, kas ļauj mums izvēlēties un kas arī palīdz jauniešiem izvēlēties. Noteiktās situācijās pareizo rīcību. Pa labi iesi, mežā nonāks, pa kreisi iesi, izdomājot katrs pats. Un tad jautājums ir tajā visā par vadītāju lomu, jo, protams, attiecības lielā mērā tas ir arī stāsts par vadītāju. Un 20. Gadsimts, jūs zinat, ka bija menedžmenta gadsimts. Es aicinu jūs padomāt un asociatīvi padomāt, ar ko jums saistās šis vārds menedžments, tā kā tas ir parādīts ekrānā. Taču runājot par jaunākām paaudzēm, skaidrs ir tas, ka jaunieši viennozīmīgi dod priekšroku vienlīdzīgām attiecībām, kas arī parādījās mūsu pētījumā, un to varētu formulēt arī kā nostar hierarhiju. Līdz ar to, 5 menedžmenta pirksti, kurus jūs zināt, plānošana, organizēšana, koordinēšana, tā tālāk, jā, viņi ir svarīgi, bet ar tiem vien ir par maz jaunākās paaudzes vadīšanā. Ko tad likt vietā? Vienlīdzība, nostāšanās kopā uz starta līnijas, mācīšana, darīšana kopā, būt paraugam un kā komentēja viens jaunietis tieši aptaujā, ļoti svarīgi, ka jauniešus izvēlas. Un padomēt par to, cik liela nozīme ir tajā, vai mēs vienkārši tā teikt, esam spiest ar kādu kopā strādāt, vai mēs esam izvēlējušies kādu, vai mūs ir izvēlējies kādu.
Jo tajā brīdī šī izvēle nosaka ļoti atšķirīgu attieksmi, kad veidojot attiecības tā līdzīgam ar līdzīgu, jaunieši ir gatavi dot daudz vairāk. Un tad no kopsavilkumam, līdzīgi kā labākajās amerikāņu menedžmenta teorijās, jūs zināt, amerikāņi ir īpaši ar to, ka viņi rada 6S principus, 3P un tā tālāk, tad mēs arī radījām 4 vadītāju prasmes, jeb 4 vadītāju šanas. Ja, tātad 4 vadītāju šanas. Un kas tās ir? Varat sākt no kura gala gribat, tam nav izšķiroša nozīme, bet tas, kas ir būtiski tieši jaunāko paaudžu vadīšanā, tad viennozīmīgi ir gaismošana, jeb vīzijas un virziena rādīšana, arī gaismas parādīšana tajos brīžos, kad jaunieši ir apjukuši un tiešām nezin, kā rīkoties. Ir būtiska attīstīšana, atgriezeniskā saite, īstajā brīdī uzdot jautājumi, mācību metožu izvēle, kas nav tikai mācības vai konferences, bet arī mācīšana darba vietā, pozitīvs paraugs un daudz kas cits. Tā ir spēļošana, jeb varētu arī, lai cik vārds rotaļāšanās varbūt šķiet bērnišķīgs un tāds maziem bērniem piemērots, tad tomēr es teiktu, ka spēļošana arī ir ļoti būtiska, jo tieši kopdarbība un eksperimenti, kad risinājumi tiek radīti sarunās, diskusijās, ar humoru ir ļoti būtiski jaunākās paaudzes darbvides sastāvdaļa. Un, protams, augšana, ar to domājot pašatīstību, katram pašam un arī vadītājam. Neapstāties pie tā, kur tu esi, būt mainībā, attīstīt aizvien jaunas prasmes. Tad šajā sarakstā, manuprāt, nav vienas arī ļoti būtiskas lietas. Un tas ir kaut kas tāds, ko nevar aprakstīt ar vārdu prasmes. Tas ir kaut kas, manuprāt, dziļāks, fundamentālāks, un to es sauktu par cilvēcību. Jeb atkal gudri varētu teikt, es to sauktu par Ubuntu. Tas nav mans izdomājums, Ubuntu ir Zulu tautas vārds, kas faktiski nozīmē tieši to cilvēcību kopību, jeb nu, aprakstoši to var teikt, ka mēs esam, tāpēc, ka mēs esam, tāpēc, ka ir arī citi mēs. Jeb es esmu, tāpēc, ka mēs esam. Un manuprāt, ka tas ir tas, kas palīdz veidot ilgstarp paaudzēm. Un tāpēc es šobrīd aicināšu jūs uz brīdi pievērt acis. Jūs esat drošā vidē, tāpēc droši, nebaidieties, nekas slikts nenotiks. Un iedomājieties, atsauciet atmiņā, prātā, tie, kas ir vecāko paaudžu cilvēki, kādu jaunāku pārstāvi un jaunākie kādu vecāku, bet kādu cilvēku, kas jums jūs dzīvē ir nozīmīgs. Un domās, pasakiet viņam paldies par to, ka viņš ir ļāvs jums būt tam, kas jūs esat. Pasakiet paldies. Paldies. Un es savukārt gribu teikt lielu paldies savu eksperimentu dalībniekam, jaunietim, Danielam Dzenim, ar kuru kopā es veicu šo pētījumu, un ar kuru kopā mēs tiešām pavadījām nu, apmēram 7 stundas karstās diskusijās par to, ko man vajadzētu šajā prezentācijā iekļaut un ko nē. Un Daniela vārdiem runājot, tad viņš organizācijas salīdzina ar tehnoloģijām. Organizācija var būt tvaika vilciens, bet varbūt arī ātri gaidis magnētiskais vilciens. Un tieši vadītāja rokās ir tas, vai organizācija kļūs par nākamo magnētisko vilcienu vai nākamo Uber. Paldies! Paldies, Gitāna Davidsone! Paldies! Drīkst skaļāk arī, nu tā, šis ir tā, nu, tas... Paldies.
Redz, viena lieta ir tā robežšķirtne līdz 25 ieskaitot un pēc tam. Es saku, gribētu nost savādāk. Cik daudz no jums jūtas jauni? Jā. Tas ir vēl viens pierādījums, kāpēc mēs būsim ilgi darba dzīvē. Jā, tas bija mans nākamais jautājums. Es gribēju pajautāt, cik daudz no šeit klātesošiem vecākās paudzes cilvēkiem uzskata, ka nākamo 10 gadu laikā viņi savu darbu mainīs vismaz 3 reizes. Pārmaiņas nekad vairs nebūs tik lēnas kā šobrīd. Re, kur mums ir, tā teikt, domu kārta, Gitāne, un tas ir kontekstā ar to pašu tavu prezentāciju par to, kas motivē cilvēkus. Un lūk arī tas domu mākonis, ko mūsu atbildētāji ir teikuši, un te dominē rezultāts atzinība, novērtējums gandarījums panākumi, un pēc tam ir daudzas un dažādas lietas. Kāds ir tavs skatījums uz to, kas izpelnās visvairāk ievērības? Attiecībā uz motivāciju? Protams, mans skatījums šobrīd ir īpaši prezentācijas gaismā ļoti subjektīvs, jo es kaut kā šajā visā vārdu mākonī redzu vārdus attīstību un arī ļoti lieliem burtiem mīlestību. Harmonija. Maziem burtiem. Kopā ar novērtējumu. Un tas ir tiešām tās lietas, ko mēs varam ietekmēt. Arī es vairāk aicinātu paskatīties, ko mēs varam ietekmēt no malas un kas ir tas, kas, nu, tā teikt, ir jāveido katram pašam. Un novērtējums, atzinība, attīstība, tās noteikti lietas, ko mēs varam veicināt un palīdzēt. Un savukārt, nu, ir lietas, piemēram, gandarījums, kas tad jau ir jāveido katram pašam. Jā, bet patīkam, ka arī Zorgus un Reinis, piemēram, ir lieliski. Motivātori. Lieliski. Paldies par jūsu atbildēm un paldies vēlreiz Gitānei Davidsonai par lielisku prezentāciju. Paldies!